Čehu tautas pasakas Honza un nāve. Kad Honza staigāja apkārt pa pasauli, viņš kādreiz satika vecu ubagu, kurš lūdza kādu dāvaniņu. Honzam pašam jau vējš svilpoja kabatās, un viņš atbildēja: "Mīļo vectēv, ko lai tev dodu? Man ir tikai viens grasis, un es lauzu galvu, vai to taupīt nakts mājām maizei vai tabakai." Taču ubags neatlaidās, un Honzam kļuva viņa žēl. "Lai notiek, ņem to grasi, gan es kaut kā izsitīšos." Ubags bija ļoti priecīgs un teica: "Es redzu, ka tev ir laba sirds, tāpēc neatstāšu tevi tukšā. Vari vēlēties trīs mantas, tikai labi apdomā, kas tev visvairāk derētu." "Vispirms es gribētu tādu pīpi, kas nekad neapdzistu." "Labi, tā tev ir." "Un pārējās divas mantas?" "Tādas kārtis, kas vienmēr laimētu, un tādu maisu, kur visi skrietu iekšā, līdz ko es pateiktu: hop, maisā." To visu viņš dabūja un gāja tālāk pīpi kūpinādams. Vakarā nonāca krogā un lūdza naktsmājas. Mīļais labais krodzinieks atbildēja: "Naktsmājas gan nelūdziet, daudzi te palikuši pa nakti, bet no rīta nevēsts, visus parāvis velns." "Nu, mani viņš neparaus," Honza noteica un palika. Apsēdās omulīgi pie galda, ēda un dzēra pēc sirds patikas. Ap pusnakti sākās liela rīpoņa un grandoņa. Krogs drēbēja un līgojās, durvis atsprāga vaļā, pats vecais velns iekšā un pie galda klāt. "Labvakar, Honza, kā klājas?" "Pavisam labi, labāk nemaz nevar būt." "Pametīs acis sānis?" "Traki gan, viss krogs velnu pilns, kā biesis, rāgi un astes, nekā cita neredz." Spiežas Honzam klāt un kāpja vai uz galvas. "Kas par sēdēšanu, iesim dejot." Viens velns iesakās, paķer Honzai uz rokām, izrauj plāna vidu, un nu sākas tāda lēkšana, ka visiem kājas iet pa gaisu. Honza tomēr izturēja, un tad saka savu kārt: "Ko nu lēkās kā nepilnīgi, tas jau piederās jaunākiem gados, labāk saspēlēsim kārtis." "Vai to kārtis ir pie rokas?" vecais velns uzprasa. "Kā nu nebūs," Honza atbild un izvelk savas kārtis no azotes. Tād vecais velns saka vienam no savējiem: "Paci, aizskrien uz pekli un atnese vāra naudu, kas tur kaktā nobērta kaudzē. Bet tu, Honza, zini, ka runa ir par tavu dvēseli. Ja paspēlēsi, peklē iekšā kā likts." "Vai nu peklē slikti, kurini uguni un sildies." Tikmēr velnēns ar naudu klāt. Spēle sākās, bet Honza vienmēr laimē, un drīz vien visa vara nauda viņam kabatā. Vecais velns kasa galvu un saka jaunākajam: "Vadzi, aizskrien uz pekli un atnes sudraba naudu." Atnesa sudraba naudu, bet Honza kā laimē, tā laimē, un velns atkal tukšā. Atnesa zelta naudu, tas pats. Nu velns pārskaišas un brēc: "Paks, prukstiņ, tu mums visu atdosi atpakaļ. Kas vēl nebūs jāpiedzīvo, šāds tāds ceļa gājējs domās apspēlēt pašu pekles vecāko, kā atdosi naudu, ar labu vai ļaunu." "Ko vēl ne? Vai es muļķis vai? Kad došu godīgi laimētu naudu? Lāsieties visi pie velna, kamēr vēl laiks." Nu, visi velni brūk Honzam virsu. Šis vairs nevar atkauties. Paķer maisu un sauc: "Hop, maisā!" Kad visi bija iekšā, Honza aizsēja maisu, nosvieda kaktā un pats likās uz auss. Gulēja saldi, kā dieva klēpī. No rīta krodzinieks paklausījās aiz durvīm ar vienu ausi. Klusums. Paklausījās ar otru, tas pats. Nu kā tad citādi, arī šis pārnakšņotājs aizrauc uz pekli. Atver durvis un paliek stāvot kā staps. Honza nu pat ceļā saukšā spirgts un svaigs kā āpols. Un to naudu, visi kaktu kakti pilni. Krodzinieks savu mūžu tik daudz nebija redzējis. "Mīļais labais, tad nu gan jums veicies." Honza smīn vien, un kurš tad bēdāsies, ja viņam tik veiksmīga roka?
Saimniek, vai jums nav kaimiņos kalēji? Kā nu nebūs ir, cik jums vajag? Gādājiet visu šurp, cik vien dievs devis, un lai paņem pamatīgus veserus līdzi. Necik ilgi te kalēji klāt, Honza viņam saka, zveliet pa to maisu, jums jau tas niegs. Šī zveļ arī, ko māk? Nu, vai vēl nāksiet uz krogu? Honza jautā velniem, bet velni ne vārda. Kā lēji zveļ atkal? Velni sten, bet runāt nerunā. Paši būsiet vainīgi, ja jūs samal smiltos. Zvetējiet, nu, cik jaudas. Kā lēji tad arī rādīja, ko var? Viss krogs rībēja un maiss lēkāja vai līdz griestiem. Velni sāka lūgties un zvērēt, ka nu kāju nespēršot zemes virsū, par krogu jau nemaz nerunājot. Honza attaisīja maisu, velni spruka ārā pa kaklu, pa galvu un nozuda kāpa miglu. Nosmirdēja vien. Honza lika kalējiem piegrābt pilnas kabatas ar naudu un jautāja, vai tuvumā nesot kāds vīrs ar labi platiem ratiem un dūšīgiem zirgiem. Grodzinīgs tādu ātru vien sameklēja. Honza sabēra naudu ratos, uzsvilpa zirgiem un brauca uz mājām. Viņš iegādājās visu, ko vajadzēja saimniecībā, aprecējās un dzīvoja ilgi un laimīgi. Viss jau būtu jauki, tikai pasaulē arī labai dzīvei pienāk gals. Honza bija jau vecs, bet kā par nelaimi, viņam vēl ļoti gribējās dzīvot. Taču kādu rītu nāve klāt. Honza šai sola gan šo, gan to, bet nāve ne uz ko neielaižas. Jāmirst un beigas. Beidzot Honza izteica savu pēdējo lūgumu, lai nāve atnesot šim pāris bumbieru no tā koka pie vārtiem, sirds vēl kārojot pēc tiem, bet kājas lāgā negribot klausīt. Kāpēc neizpildīt pēdējo lūgumu? Nāve norauj bumbierus un ne šurp, bet Honza tikmēr paķēris maisu. Hop maisā! Nāve maisā iekšā. Honza galu ciet. Un tad nu iestājās jocīgi laiki. Miesnieks grib kaut civēnu, pavārs zosi, naži negriež. Ko lai dara? Cilvēki ēd maizi vien, iztiks kādu laiku bez gaļas. Bet kad tas ievilkās garumā, sāk kurnēt. Honza to visu redzēja, un viņam arī nepatika tas, ka nav vairs nekādas kārtības. Pat gada laiki sajukuši, ziema klāt, bet kokiem lapas zaļas. Vajadzēs vien mirt, citādi juceklis būs visā pasaulē. Attaisīja maisu, nāve tūliņa ārā. Honza nomira, visi lopiņi, kam vajadzēja tikt nokautiem, arī bija uz vietas beigti. Nu labi, saimnieks nomiris, viņu ieliek zarkā un apbedī, bet tās jau vēl nav beigas. Honza pienāk pie paradīzes vārtiem. Svētais Pēteris ierauga viņu un saka, mīļais Honza, es nevaru laist tevi iekšā. Kad tu man toreiz iedivi to grasīti, es tev sacīju, lai izvēlies ko labu, bet tu domāji tikai par pasaulīgiem priekiem, tev būs jāiet uz pekli. Ko tur lūksies, ies uz pekli? Bet līdz, ko vecais velns pamanīja Honzu nākam, tā visus vārtus ciet. Logus tāpat, kā noblaukš vien. Ko nu lai dara? Ies atpakaļ uz paradīzi. Pēter, laid man iekšā, peklē mani neņem pretī. Ja nelaidīsi, iešu atpakaļ uz zemi. Man jau tur slikti neklājās, tikai tad pielūko. Nesūti otrais nāvi pakaļ. Svētais Pēteris nu bija īstās sprukās. Laist Honzu atpakaļ uz zemi nevar. Tā sajuks visa pasaules kārtība. Bāst ar varu peklē arī nevar. Tur būs tracis trača galā. Nu tad nāc vien iekšā. Par to grasi, ko man toreiz iedevi, vari sēdēt te pie manis un laikā ieļot vārtus, lai nečīkst. Tā Honza tomēr tika paradīzē. Honza apburtajā pilī. Kādam kalējam bija dēls Honza? Tēvs sūtīja dēlu skolā, lai tas iemācās visādas gudrības. Bet pienāca grūti laiki. Vecākiem uzmācās trūkums, viņi nevarēja vairs dēlam skolas naudu samaksāt. Tad Honza teica, tēt,
ko es mājās darīšu. Par skrīveri būt nevaru, skolas par maz. Amatu mācīties esmu par vecu, iešu pasaulē darbu meklēt. Sapelnīšu naudu un sūtīšu jums. Kad tikšu uz zaļa zara, varēsiet pārdot būdu un nākt pie manis dzīvot. Tēvs un māte gan raudāja atvadoties, bet saprata, ka dēlam taisnība. Sagrabināja ceļa naudu, deva savu svētību un Honza aizgāja. Pusdienas laikā apsēdās zem liepas pie avotiņa, paēdās, padzērās un devās tālāk, kamēr iestājās nakts. Pārgulēja mežā, kur citur tumsā dēsies. Otrā dienā nonāca jaukā ielajā un ieraudzīja trīs vīrus, kuri vēlējās ar vālēm kā jukuši. Kāda tēva zemi jums dalāma, ka nevarat iztikt ar labu? Vecākais atbild, mēs esam trīs brāļi. Tēvs mums atstājis mantojumā mēteli, cepuri un zābakus. Katrs no mums grib dabūt zābakus, tāpēc nevaram vienoties. Honza apvaicājās, kāpēc šie tā uzkrituši zābakiem, un brāļi atbildēja. Ja uzvelk zābakus kājās un grib kaut kur nokļūt, tad vajag tikai vēlēties, un tas tūliņ piepildīsies. Ar mēteli var lidot, cik augst un tālu grib, bet cepure padara neredzamu. Jūs esat slikti, brāļi, ja neprotat ar godu vienoties. Dodiet man visas trīs mantas, es izspriedīšu taisnīgi. Honza apvilka mēteli, uzlika cepuri galvā, paņēma zābakus pie rokas un aizlidoja. Viņš pārlidoja pāri mežam, tad nolaidās zemē. Apsēdās uz akmens, lai apautu zābakus. Te akmens sakustējās. Honza aizvēla to sānis un ieraudzīja, ka zem tā ir dziļa eja. Viņš gāja lejup un nonāca lielā istabā. Uz galda bija ēdiens, bet tikai vienam cilvēkam. Honza bija izsalcis, sēdās klāt un pāēda. Tad ienāca veca māmiņa un prasīja, kā garšojušas vakariņas. Paldies, vecmāmiņa, labi garšoja, bet vai nakts mājas arī dosiet? Došu, kā nu ne? Ja vien tev pietiks spēka izturēt manas nakts mājas. Ap pusnakti te saskries gari un māksies tev virsu, lai eji ar viņiem spēlēt vai dejot. Neklausi, citādi tev klāsies slikti. Honza pateicās māmiņai par padomu, izstaigāja pili un tad likās gulēt. Pēc 11 pīlī saskrēja 20 ļaunie gari un mācās virsū Honzam, lai spēlējot ar šiem kārtis vai ķegļus un nāko dejot. Honza atteicās spēlēt un arī dejot negāja, lai gan mūzika bija tāda, ka viņam kājas cilāties cilājās. Nu, gari noskaitās, sāka Honzu knaibīt, grūstīt un sist. Viņš jau domāja, ka vairs neizturēs, bet tad nosita 12 un gari nozuda. No rīta vecā māmiņa apvaicājās Honzam. Nu, kā gulēji? Labi jau nebija, to es zinu, bet nākamā nakts būs vēl grūtāka. Nākamā nakti atskrēja 40 garu. Atkal mācās Honzam virsu, lai spēlējot ar viņiem kārtis un dejojot. Bet, kad šis atteicās, tad knieba, skrāpēja un sita. Pēc 12 viņi nosuda. No rīta ieradās vecā māmiņa, deva viņam kādu brīnumu ūdeni nomazgāties, un Honza atkal jutās spirgts un vesels. Māmiņa gan brīdināja, ka nākamā nakts būšot vēl grūtāka, un tā arī bija. Saskrēja 60 ļauno garu, un kad Honza atteicās ar viņiem ielaisties, tad knaibīja un plosīja viņu bez žēlastības tā, kā asenis tecēja. Viņš palika kuļam bez samaņas, bet vecā māmiņa apsieda no rīta viņa brūdzes ar kādu brīnumu ziedi, un viņš piecēlās brašs un spirgts. Tev nebūtu tik ļauni klājies, ja pats nebūtu pastrādājis ļaunu darbu, atņemdams tiem trim brāļiem viņu mantas. Māmiņa sacīja, tās tev jādod atpakaļ, cik drīz vien vari. Labi darī, ka man klausīji un neielādies ar gariem. Tagad lāsts no pils ir noņemts, tā pacēlusies zemes virsū. Karalis tev pateiksies par palīdzību un dos savu meitu par sievu. Tā arī notika, princese bija skaista kā saulīte un karalis gribēja tūliņi rīkot kāzas, bet Honza lūdza atļauju, atvest uz kāzam arī savus vecākus.
karalis to atļāva, tikai piekodināja, lai pēc nedēļas esot atpakaļ. Ja nē, tad izdošot meitu citam par sievu. Šīs esot vecs, nespējot vairs valsti valdīt un gribot redzēt meitu drošībā pie vīra sāniem, pirms pats mirstot. Princese iedeva Honzam gredzenu un sacīja, tev tāls ceļš priekšā, bet līdz ko gredzenu pagriezīsi, tā 100 jūdzes būs aiz muguras. Tev jādodas cauri cita karaļa valstī, viņam ir skaista meita, bet tu nedrīksti viņu salīdzināt ar mani. Tāda gredzens zaudēs spēku, un tu neatcerēsies vairs ceļu atpakaļ pie manis. Honza uzmauca gredzenu pirkstā, pagrieza to un mirklī bija 100 jūdzes tālāk. Kaimiņu karaļa valstī viņš ieraudzīja skaisto princesi. Un neviļus nodomāja, kura gan ir skaistāka, mana līgava vai šī? Viņš gan tūliņ atcerējās līgavas brīdinājumu, bet gredzens jau bija zaudējis savu spēku. Kā nu tikt atpakaļ pie princeses? Par laimi, Honzam bija līdzi mētelis un cepure. Smagos zābakus viņš bija atstājis pilī. Apvilcis mēteli viņš aizlidoja pie saules, lai apvaicātos, kā tikt pie savas līgavas. Saules nebija mājās, uz sliekšņa sēdēja viņas vecā māte. Honza lūdza, lai ļaujot uzkavēties, kamēr pārrodoties saule. Vakarā saule pārradās, bet ļoti nogurusi. Neļāva Honzam nemaz tikt pie vārda un teica, negribu ar tevi runāt, iekams nebūsi, aiznesis auseklim manus sveicienus. Honzam gan zeme dega zem kājām, bet ko lai dara? Aizlidoja līdz auseklim, pateica teicamo un lidoja atpakaļ. Bet diena jau pa galam, atkal plijās saulē virsū. Esmu tavu uzdevumu izpildījis, pasaki nu man, vai zini pili, kur mīt mana līgava? Nezinu, nezinu, laikam nebūšu tur spīdējusi. Pavaicā mēnesim, varbūt viņš to zina. Honza lidoja pie mēnesi, tas arī nebija mājās, uz sliekšņa sēdēja tikai viņa vecā māte. Honza lūdza atļauju pagaidīt, kamēr mēnesis pārrodas, bet māte apvaicājās. Vai tev puisīt nebūs augsti pie mums? Mūsu mājās ir salti. Nebūs, nebūs, ielīdīšu kādā kaktiņā un ietīšos mētelī. Uz rīta pusi mēnesis pārnāca mājās noguris un neļāva nemaz Honzam tikt pie vārda. Negribu ar tevi runāt, iekams nebūsi aiznesis ausakļa meitei manus sveicienus. Honzam gan zeme dega zem kājām, bet ko lai dara? Aizlidoja, pateica teicamo un steidzās atpakaļ. Bet diena jau pa galam. Nuplijās mēnesim virsū. Esmu tavu uzdevumu izpildījis. Pasaki nu man, vai zini to pili, kur mīt mana līgava? Nezinu, nezinu, tur neesmu spīdējis. Pavaicā vējam, tas visur tiek iekšā, varbūt viņš ko zina. Honza aizlidoja pie vēja, bet arī tā nebija mājās. Tikai viņa sieva sēdēja uz sliekšņa un nauda no zirnekļu pavadieniem sakšas. Ko izklāt? Parugainē. Ap pusnakti vējš pārnāca aurodams, un Honza tūliņi metās klāt. Vai nezini to pili, kur mīt mana līgava? Ļauj man 3 dienas atpūsties, esmu noplēsies un noskrējies. Pils ir tālu, bet es vakar tur biju un palīdzēju galdaut uz žāvēt, jo tur pošas uz kāzām. Honza lūkšus lūdzās, bet vējš nebija pierunājams doties ceļā pirms 3 dienām. Labi izgulējies, viņš vēl apjautājās Honzam, vai šis tikšot līdzi, skrējiens nebūšot pa jokam. Man labs mētelis, gan tikšu. Patiešām, mētelis bija tik labs, ka pat vējš tikko tika Honzam līdzi. Kad viņi nonāca pilī, vējš nometa Honzu tās pagalmā un aizjoņoja. Nepaldies negaidījis. Kāzu svinības jau bija sākušās. Honza uzlika cepuri galvā, iegāja zālē un nostājās blakus līgavai pie mielasta galda. Kad līgava uzliku šķīvja gaļu, viņš to apēda. Ielēja vīnu, viņš izdzēra. Viņa kaut ko noprata un lūdza viesiem atļauj uz brītiņu atstāt viņus. Princese izgāja virtuvē. Honza noņēma cepuri un no abi nezināja, ko iesāktais prieka. Tad princese iegāja atpakaļ pie viesiem un sacīja, tēv, ļauj man ko pateikt. Karalis atļāva un viņa turpināja.
Manam šķirstiņam bija zelta atslēga, bet to es pazaudēju un liku izkalt jaunu, sudraba atslēgu. Tagad esmu atradusi pazaudēto un lūdzu jums visiem padomu, kuru atslēgu lai paturu. Līgavainis pirmais ierunājās. Zelta atslēga ir dārgāka, turklāt taisīta reizē ar šķirstiņu, tāpēc jāpatur tā. Arī pārējie viesi tam piekrita. Tad princese izgāja ārā, ieveda Honzu un teica, šī ir tā zelta atslēga, kas mani un pili atbrīvoja no ļaunajiem gariem. Viņu man vajadzēja dabūt par vīru, bet viņš devās pakaļ saviem vecākiem un atgriezās pēdējā brīdī, kad tēvs jau gribēja izdot mani citam par sievu. Es rīkušos pēc jūsu padoma un paturēšu sev zelta atslēgu. Nu, svinēja kāzas Honzam un princesei. Honza pēc tam atveda savus vecākus uz pili un pa ceļam atdeva trim brāļiem viņu mantas, piekodinādams, lai lieto zābakus katrs savu gadu. Viņš dzīvoja un valdīja laimīgs un dzīvo vēl šodien, ja nav miris. Honza pie bruņinieka. Kādā ciemā dzīvoja nabaga gans, un kā jau jūs zināt, nav tādas nelaimes, kas nabagu nepiemeklētu. Sieva nomira, maizes nebija, posts un bēdas. Viņam bija trīs dēli – Frantiks, Vašiks un Honza. Par jaunāko visi ciemā bija vienās domās, ka viņš esot muļķis, taču viņam bija prāta diezgan. Frantiks bija jau pieaudzis un tēvs cerēja, ka dēls atvieglos grūto dzīvi. Kādu dienu viņš teica, neko darīt, tev, Frantik, būs jāiet pasaulē darbu meklēt. Pats redzi, mēs te kuļamies kā pliki pa nātrēm, varbūt tu varēsi mums palīdzēt. Frantiks iebāza kapatā kanci maizes un devās ceļā. Gāja visu dienu, kamēr nonāca pie liela meža. Ēst viņam gribējās kā vilkam. Kā nu ne, visu dienu nogājies. Apsēdās mežmalā, ēda un prātoja, cik tālu vēl jāiet un kur dabūs naktsmājas. Te redz, pat aciņu kluburē šurp kāds vecītis. Ubadziņš, taisni pie viņa klāt, padod dievpalīgu un vaicā, kur piedams mīļais Frantik. Tā un tā šis pastāsta, ka dodas pasaulē darbu meklēt un ēd vien tālāk. Vecītis brītiņu noskatās, tad žēlā balsī lūdz, iedod nu man arī kādu drupatiņu, visu dienu nekas mutē nav likts, līdz ciemam vēl tālu, bet spēciņa maz. Būtu jau devis ar prieku, bijis tās maizes vairāk, Frantiks atbild. Kur un kad dabūšu darbu, nezinu, cik tālu jāiet, tā arī tumša lieta. Kancītis maz, labi, ja pietiks pašam līdz ceļa galam. Tā jau ir, paēdis nēdušu nesaprot. Vecītis noteica un kluburēja tālāk. Lieka ēžu arī šai pasaulē netrūkst, Frantiks nomurmināja. Netālu urdzas strautiņš, Frantiks padzērās un devās mežā iekšā. Mežs bija liels, nakti vajadzēja pārkulēt kokā. Bail gan bija, tomēr kaut kā sagaidīja rītu. Ap pusdienas laiku iznāca no meža un ieraudzīja lielas mājas. Frantiks pieklauvēja pie vārtiem, saimnieks atvēra un prasīja, ko šim vajagot. Frantiks atbildēja, ka meklējot darbu. Ko labu proti? Visu ko? Tad likšu tevi pie āršanas. Kad nostrādāsi gadu un vienu dienu, tad dabūsi riekšavu dālderu. Frantiks bija ar mieru. Otrā dienā viņš ķērās pie āršanas, bet šīs darbs viņam nekādi neveicās. Viņš gan lamāja zirgus, gan laida darbā pātagu, taču ārklis nepavisam negribēja turēties vagā, pa virsu vien lēkāja. Saimnieks deva citu darbu, bet Frantikam greizi vien gāja. Nomocījās līdz vakaram, bet nekas prātīgs neiznāca. Otrā rītā saimnieks sacīja, redzu, ka tu tāds jēlce pa vien esi, strādā kā bez nagiem, bet es tev nežēlotu visa gada algu, ja tu prastu iztīrīt kūti no žurkām. Glābiņa nav, ēd visu lopiem no silēm ārā. Varbūt tev galva gudrāka par rokām. Frantiks nu visu dienu lauzīja galvu un pret vakaru izgudroja kaut ko. Nakti, kad visi gulēja, viņš sakrāva ap kūti salmus un džagarus un pielaida uguni. Drīz visa kūts bija liesmās,
dzirksteles sprakšķēdamas šāvās gaisā. Saimnieks pārbijies izskrēja no mājas vienā krekla un brēca. Kas te notiek? Viss labā kārtībā, Frantiks atsaucās, tagad neviena žurka nepaliks pie dzīvības. Izskrēja saimes ļaudis, cits ķēra dakšas, cits sirvi, cits nesa ūdeni. Bet kur nu, drīz arī cita sēkas sāka degt. Nu bija jādomā, kā glābt to pašu kailo dzīvību. Frantiks manīja, ka labi nebūs, un laidās lapās. Mājās viņš ieradās vēlu naktī. Vai tu jau atpakaļ dēls? Tevs brīnījās. Ko tu mums labu atnesi? Mīļo tēt, man klājās bēdīgi. Neatnesu neko. Tevs novaidējās vien. Bija taču domājis, ka vecākais dēls, kā jau gudrākais, paglāps viņu no posta. Bet kas to deva? Pārnāk puskails, bez zābakiem, bez naudas. Vajadzēja vēl pirti kurt, lai dabū kārtīgi nomazgāties. Otrā dienā tevs teica Vašikam. Tagad tava reize doties pasaulē. Diezgan esi uz mūrīša vāļājies. Tikai pielūko. Nepārnāc tāds pats plikatnieks, kā tas sēnalu pakausis. Par mani nebēdājiet, Vašiks atbildēja. Man ir galva uz pleciem. Iebāza maizi skanci kabatā un devās ceļā. Gāja, kamēr nonāca pie liela meža. Sagribējās ēst, apsēdās, lauž pa gabaliņam no kancīša un ēd. Te, kur gadījies, kur ne, piekluburē vecītis, ūbadziņš, pavisam salīcis. Dievs palīdz, Vašik, kur tā iedams? Vai nedosi kādu kumosiņu arī man? Visu dienu neesmu neko baudījis. Būtu atnācis brītiņu agrāk, tad varētu runāt par kumosiņu. Tagad diezin, vai man pašam pietiks. Nu, vai gluži tik ļauni būs? Gan jau kāda drupatiņa būs atlikusi, ko iedot labam cilvēkam? Labam vai nelabam, bet te ir tikai mana tiesa. Ej vien tālāk, gan kādā ciemā tevi pamīlos. Vecītis kluburēja projām un pēc mirkļa nozuda mežā. Vašiks nopriecājās, ka ticis vaļā no tāda uzmākļa, iebāza atlikušo maizi kabatā un devās mežā iekšā. Saulīte rietēja un drīz vien ceļu nevarēja vairs saskatīt. Vašiks gāja, kur deguns rādīja, un ap pusnakti dzirdēja suņus rejam. Viņš pielika soli un drīz nonāca pie lielas mājas. Logos vēl bija uguns, bet pēkšņi tā nodzisa un varēja tikai dzirdēt, ka iekšā ļaudis skraida kā sasviluši. Vašiks pieklavēja pie vārtiem, pēc brīža iznāca saimnieks un uzsauca. Kāds velns tevi dīda, ka dauzies tik vēlu apkārt? Nedusmojieties, saimniek tēv, laidiet man iekšā, esmu nostaigājies līgs, darbu meklēdams. Ko tu proti? Visu ko, gan jau jums noderēšu. Vai tu jau ilgi stāvi pie vārtiem, vai kaut ko redzēji? Ko es varēju redzēt? Kad pienācu, uguns visur nocisa. Saimnieks uzveda viņu kūdzaugšā, piekodināja, lai guļ, un ātrāk lejā nenāk, kamēr sauc. Otrā rītā saimnieks ierādīja darbu – izmēst kūti, pabarot lopus un braukt uz mežu malkā. Tikai, lai nesperot kāju istabā, saimniece grīdu tīri uzmazgājusi un necieš, kad tur sanes dubļus un gružus. Būs jau labi, tepat uz kūdzaugšas, Vašiks atbildēja – Neba man jāiet tur, kur mani negrib laist. Viņš veda malku visu dienu sviedri ļaumaļām, jo šķilas bija smagas. Pievakarē sacēlās augsts vējš, un nabaga Vašiks drēbēja kā apsīti klajā laukā. Zobi viņam klabēja, tāds drudzis viņu kratīja. Pārbrauca mājās un domāja, vai nu liels grēks, ja ies iekšā, palūks saimniecei, ko siltu iedzert. Iegāja istabā, Krāsnī sprēgāja malka, uz galda dega lampa, bet cilvēka neviena. Vašiks uzlīda uz mūrīša un nosprieda, ka saritināsies kaktiņā un pārgulēs te. Ienāca saimniece, apkravusies ar traukiem un groziem. Olas, sieras, rauši, aknu desa, labas mantas vien. Viņa nolika visu krāsnes priekšā un tūliņ pa durvīm iemetēs mazs vīriņš, melnos samta svārkos – un zaļu cepurīti galvā. Viņš attupās pie ēdamā, bet tad pasita snīpju uz augšu un sāka blenzt griestos. Ko tu šoreiz atnesi? Saimniece prasīja, bet šis iesaucās. Uz mums kāds skatās?
Kas te var skatīties? Mājās nav nevienas dzīvas dvēseles. Vīriņš jau nomierinājās un sāka mieloties. Tevāšiks nenoturējās un nošķaudījās. Vīriņš pietrukās kājās, kā rauc un iebrēcās. Vai es neteicu, ka te kāds skatās? Viņš nosprauslojās kā runcis un pazuda kā nebijis. Saimniece sāka brēkt. Kādi blēži desot sanākuši, ieskrēja saimnieks, pārmeklēja visus kaktus, atrada nabaga vašiku, savelēja viņam muguru un izdzina no mājas. Maldījās bēdulis pa mežu, kamēr atausa gaisma, un varēja saredzēt ceļu. Pievakarē pārnāca mājās. Visi acis vien iepleta, it kā viņš būtu no gaisa nokritis. Tu nu gan esi ātri atpakaļ, tevs nogrozīja galvu. Ko tu mums labu atnesi? Ko atnesu? Tas man rakstīts uz muguras, mīļo tēt. Strādāju kā zirgs, bet nenopelnīju negaiļa tiesu. Tagad Honza uzstājās, lai laižot viņu pasaulē. Tēvs jau nav uz ko labu vairs necerēja. Ja vecākie dēli neko nav panākuši, ko tad muļķītis izdarīs? Paliec nu labāk mājās un neirušināt kartupeļus. Tu no pasaules zini tikpat daudz, cik teļš no dziesmu grāmatas. Tomēr Honza neatlaidās, un beidzot tēvs atmetē roku. Honza iebāza maizes kancīti kabatā, atvadījās godam no visiem un uz brītiņu atsēdās, uz būdas sliekšņa, lai neaizmirstas tēva mājas. Pievakarē viņš nonāca līdz mežam un nodomāja, ka nebūtu par ļauni iestiprināties. Izvilka no kabatas kancīti, te, kur gadies, kur ne, vecītis klāt. Padeva dievpalīgu un apvaicājās, kur pejot. Tā un tā, brāļi jau gājuši darbu meklēt, bet pārnākuši tukšā. Tagad esot šāreize. Vecītis meta kāras acis uz kancīti un Honza piedāvāja. Ņemiet pusi vectētiņ, diva tā labāk garšo. Paida arī, tad vecītis teica, paldies par tavu labo sirdi. Ej nu vien savu ceļu, tikai turies allaž uz labo pusi. Un ne no kā nebaidies. Naktī Honza pārgulēja zem koka, bet no rīta nonāca pie bruņinieka pils. Pieklavēja pie vārtiem, bet sargs uzbrēca. Ko tu te meklē, plikadīda? Mums šādi tādi nav vajadzīgi. Bet Honza nebija tik viegli noraidāms. Gribu runāt ar pilskungu. Es meklēju darbu. Mēs diedelniekiem darbu nedodam. Ej ar lapu, ja negribi baudīt rungu. Honza bija plecīgs puisis, spēka aizņemties viņam nevajadzēja. Izrāva sargam rungu no rokām, sagrāba pašais apkakles un aizmeta kā salmu kūli. Iegāja pils pagalmā. Te bruņinieks pretī. Pieši un zobens šķindēt šķind. Kas tu tāds esi? Ko te meklē? Esmu Ganna dēls, meklēju darbu. Bruņinieks noskatījās uz viņu labu brīdi. Puisis kā ozols, būs labs ieroču nesējs. Lika iedot viņam bruņas un zobenu un apmācīt visādās karavīru gudrībās. Ieroču nesēju priekšnieks iedeva viņam tīšu prāt pašu smagāko zobenu, bet Honza cilāja to kā spalviņu. Arī zirgu viņam iedeva raženu un sāka apmācīt kara mākslā. Pārējie klusībā smējās, saka šitas slauķis, dabūs drīz trūkties. Viņu iedzīs ar kaunu pa vārtiem. Tādam starp mums nav vietas. Taču Honza tā prata izlocīties kā zebiekste. Neviens viņam netika klāt, bet viņš gan kāpāja visus pretiniekus no vietas. Kad bruņinieks redzēja viņa spēku un izveicību, tad iecēla viņu par priekšnieku visai savai kara draudzei. Daudzi gan Honzu skauda, bet viņš ne no viena nebaidījās. Kas nelika mieru, to ar vienu vēzienu nolika garšļaukus, kā kūli klājienā. Te pienāca vēsts, ka kaimiņu grāfs gribot izprecināt savu meitu, bet došot viņu tikai tam, kas uzjās stikla kalnā un nonesīs viņai no turienes zelta kroni. No visas karaļvalsts sajāja bruņinieki un augstmaņi, bet neviens netika augšā. Visi atgriezās mājās ar kaunu. Honzas kungs arī gribēja izmēģināt laimi, sasauca visu savu kara draudzi, lika apkalt zirgus un nospodrināt bruņas. Visi devās ceļā, un otrā dienā ieradās grāfa pilī. Tur jau bija priekšā vesels bars tīkotāju. Grāfs visus laipni uzņēma, trīs dienas viņi dzīroja, bet ceturtajā vajadzēja jāt kalnā. Vispirms mēģināja uzjāt dažādi augstas kārtas vīri,
kas bija apkaluši zirgus ar dīmanta pakaviem. Daži tika līdz pusei, daži jau pirms puses atslīdēja atpakaļ. Honzas kungs ļoti gribēja dabūt skaisto grāfa meitu, bet baidījās jāt, ka nepaliek kaunā, un lūdza Honzu jāt savā vietā. Honza bija ar mieru. Viņš pieliecās pie kakla savam bērim, lai tam būtu vieglāk, un zirgs šāvās augšup kā bulta. Necik ilgi te Honza bija atpakaļ un pasniedza grāfa meitai zelta kroni. Tā ieraudzījusi vienkāršu ieroču nesēju, saviebās, kā ētiķi iedzērusi, bet Honza palocījās grāfa priekšā un teica: Piedodiet manu pārdrošību, kroni es paķēru netīšām, jo īstenībā tikai gribēju izmēģināt savu zirgu. Pēc manis būtu jāis mans kungs, un viņš būtu ticis augšā, daudz ātrāk par mani. Nu, bija laimīgs gan grāfs, gan grāfa meita, gan Honzas kungs. Viņi deva Honzam gan dukātus, gan dalderus, un Honza piebēra pilnu maisu. Viņam atstāja zirgu, ar kuru bija uzjājis kalnā. Viņš uzlika tam maisu uz muguras, uzsēdās pats un jāja mājup. Meža vidū satika vecīti un patencināja tam par labo padomu. Tas sacīja: Tu esi saņēmis, ko pelnīs, paliec vien tāds pats, kāds bija, un lai labiem darbiem tava roka nekad nav tukša. Honza jāja tālāk un drīz sasniedza mājas. Visi vēl gulēja. Viņš pieklaupēja pie pūdes durvīm, tēvs brīnījās, kas tu naktī dauzās. Vai tad Honzu negaidījāt mājās? Ak, tu tas esi, tēvs atsaucās, tad jau skaidrs, ka nav pat skrandu uz miesas, citādi nebūtu pārnācis naktī. Atver durvis un brīnās. Zirgs kā bilde, Honza kā liels kungs, brūņas spīd un laistās. Honza nometa maisu zemē, ka nošķindēja vien. Apkampa visus pēc kārtas un tad izbēra dukātus un dalderus uz klona. Mājiniekiem acis apžilba skatoties. Renu, laime kādreiz atceras arī muļķus. Tagad mēs dzīvosim labu dienu, un kam vajadzēs palīdzības, tam palīdzēsim. Kā Honza teica, tā arī notika. Viņi uzcēla mājiņu, Honza aprecējās, brāļi viņam visur palīdzēja, visi plašā apkārtnē zināja, kur meklēt palīdzību nestundā, un slavēja Honzas devīgo roku. Honza lasa zvaigznēs. Kādam medniekam bija 4 dēli, jaunāko sauca par Honzu. Kad dēli bija pieauguši, viņi sacīja tēvam: Laid mūs pasaulē, tēt, mēs gribam ko labu iemācīties. Tēvs iedeva ceļa maizi un drusku naudas, cik nu viņa rocība atļāva, un dēli devās ceļā. Viņi nonāca mežā, kur krustceļos auga vecs ozols, un vecākais brālis teica: Te mēs šķirsimies un iesim katrs savu ceļu. Šai kokā iecirtīsim nažus un atgriezīsimies pēc gada un vienas dienas. Kura nazis būs sarūsējis, tas būs miris, kura spodrs, tas sveiks un vesels. Viņi izšķīrās un aizgāja katrs uz savu pusi. Noliktā laikā vecākais brālis atnāca pie koka, izvilka savu nazi, nopriecājās, ka pārējie spodri, tātad brāļi sveiki un veseli, un gāja uz mājām. Tēvs viņu mīļi sagaidīja un jautāja: Ko labu izmācījies, dēls? Izmācījos lāpīt, tēt. Nav slikti, pasaulē lāpā man nekad netrūkst. Bet man, tēt, darba rīki nav jāņem rokā. Pietiek pateikt dažus vārdus un viss padarīts. Tēvam bija svārku elkonis caurs. Dēls noteica, lai caurums ir aizlāpīts, un no tā vairs nebija nevēsts. Tēvs redzēja, ka dēls patiešām ir savā amata meistars un priecājās par to. Tad pie ozola ieradās otrs dēls, izvilka savu nazi, redzēja, ka pārējie spodri un nopriecājās. Paldies Dievam, visi sveiki un veseli, un vecākais brālis jau mājās. Tēvs dēlu mīļi sagaidīja un jautāja, ko labu izmācījies, dēls? Ja es ko ieraugu un gribu, lai tas tūliņ ir pie manis, tad tā arī notiek. Gods un cieņa tādai mākai, tēvs sacīja, tikai to nedrīkst izlietot citiem par ļaunu. Tobrīd viņi pa logu ieraudzīja, ka pļavā stāv briedis, un tēvs ieteicās, lai dēls parādot savu māku. Dēls teica, lai briedis ir pie manis,
un briedis tuliņ nostājās pie loga. Tad pie ozola ieradās trešais dēls, izvilka savu nazi, redzēja, ka jaunākā brāļa nazis spodrs un kā bija vecākie jau mājās. Kad viņš pārnāca, tēvs viņu mīļi sagaidīja un jautāja, ko labu izmācījies dēls? Es tevi būšu mednieks tāpat kā jūs. Labi, ka vismaz viens dēls ies manās pēdās, bet es medīju citādi tēt. Līdz ko saku kādam medījumam, lai tas ir nošauts, tad tā arī notiek. Pa loku viņi redzēja, ka pļavā lēkā zaķis, un tevs teica, lai tad nu dēls parādot savu māku. Dēls noteica, lai zaķis ir nošauts, un tā arī notika. Honza atnāca pie ozola, izvilka savu nazi un redzēja, ka brāļi jau mājās. Tāpēc steidzās, cik jautāja. Tēvs viņu mīļi sagaidīja un jautāja, ko labu izmācījies dēls? Es tēt izmācījos lasīt zvaigznēs, kas notiek zemes virsū. Visi četri esat bijuši pasaulē, izmācījušies gudrus amatus, tad palūkosimies, kam jūs derat. Man vajadzētu labu stirnu buku, pasaki Honza, kur tāds atrodams. Honza palūkojās zvaigznēs un teica, stirnu buks ir gravā pie strauta. Lai tas ir nošauts, teica trešais dēls, lai buks ir šeit, vēlējās otrais dēls, un tā arī notika. Bet buka māda bija ieskrambāta, lai tā ir salāpīta, sacīja pirmais dēls, un pat tiešām no skrambas nebija vairs nezīmes. Tēvs priecājās un teica, redzu, ka jūsu amati nesīs jums svētību. Tā viņi kādu laiku dzīvoja un visiem klājās labi. Te karalim nozuda meita, un viņš izlaida ziņu pa visu zemi, ka princeses atradējis dabūšot viņu par sievu un vēl pusi valsts piedevām. Brāļi nolēma doties princesi meklēt un pieteicās pie karaļa. Vakarā viņi uzkāpa pilstornī, Honza palūkojās zvaigznēs un pateica karalim, ka princesi nolaupījis pūķis, aiznesis uz salu sarkanās jūras vidū un visādi spīcinot. Gribēdams piedabūt princesi, lai tā pūķi prec. No rīta karaļa kariete noveda brāļus pie sarkanās jūras. Tur viņi iesēdās kuģī un brauca uz salu, kur sakūstītā princese atradās. Kad viņi piebrauca pie salas, princese pat laban pastaigājās pūķa pils dārzā. Otrais brālis tūlīt sauca, lai princese ir šeit. Tai pašā mirklī viņa bija uz kuģa, bet brīdināja brāļus, ka pūķis dzīšoties pakaļ. Tā arī notika. Pūķis drāzās šurp, brēgdams nelabā balsi un spļaudams sēru un piķi. Mednieks pūķi nošāva, bet tas krizdams iedragāja kuģi un izsita tam lielu caurumu, tā ka ūdens gāzās iekšā aumaļām. Taču lāpītājs caurumā izlāpīja un ne pilīte vairs netika kuģī. Krastā visi sasēdās karietē un brauca uz karaļa pili. Pa ceļam brāļi sāka strīdēties, kam pienākoties princese. Viens teica, princese ir mana, jo es dabūju viņu uz kuģa. Mana, otrs atsaucās, jo es nošāvu pūķi. Mana, trešais uzstājās, jo es aizlāpīju kuģi. Vienīgi Honza klusēja un nenolaida acu no princeses, jo tā viņam ļoti patika. Brāļi atdeva karalim meitu un lūdza izšķirt viņu strīdu. Karalis sacīja, es jūsu strīdu izšķiršu pēc tiesas un taisnības. Visi jūs esat veikuši lielus darbus, bet princese ir tikai viena. Esmu solījies, ka viņu dabūs tas, kas viņu atradīs. Viņu atrada Honza, kurš pateica, kas ar princesi noticis un kur viņa meklējama. Lai pārējie nepaliktu bez balvas, es došu katram maisu zelta naudas. Brāļi pateicās karalim par gudro spriedumu. Trīs vecākie paņēma naudu un devās mājup, bet Honza palika pilī. Viņš aprecēja princesi un valdīja laimīgi. Tēvs dzīvoja pie katra dēla pa kādam un auklēja savus mazbērnus. Tas nav nekāds grūtais gājiens. Kādam bagātam vīram bija trīs dēli. Divi vecākie mācījās visādās augstās skolās, bet jaunākais Honza gulšņāja mājās. Un ja viņam lika, ko darīt, tad tikai atbildēja. Tas, proties, nav nekāds grūtais gājiens, tas arī citiem pa spēkam. Tāpēc viņi iesauca par guļavu. Dažādi zoboja, bet viņam par to nesilts neaugsts.
Kad vecākie dēli bija izmācījušies, tēvs viņiem deva naudu, lai ejot pasauli apskatīt, bet Honzu lai ņemot līdzi, taču kaut ko vairāk redzēšot un kazi pieņemšoties prātā. Brāļi gan turējās pretī, jo varot taču gadīties, ka šie ciemojoties pie augstas kārtas ļaudīm un Honza izdarot kādu aplamību. Tačiem būšot liels kauns. Tomēr tēvs abus pielauza, saposa visus trīs un viņi devās ceļā. Pēc trim dienām viņi nonāca pilsētā un apjautājās pēc karaļa pils, jo bija nodomājuši karali apciemot. Honzam viņi piekodināja, lai ne vārda nerunājot, neizrādot savu muļķību, šie protot runāt par trim. Ja kāds ko jautājot, tad lai atbildot tikai jā vai nē. Tā arī notika. Karalis Lāgavīrs būdams viesus mīļi uzņēma un laipni sarunājās ar viņiem. Abi vecākie brāļi bērtin bēra vārdus kā uzvilkti, bet Honza atbildēja vienīgi jā un nē, ja viņam ko jautāja. Karalis brīnījās vien par tik atšķirīgiem brāļiem, bet princese, kā ieraudzīja Honzu, tā nevarēja acu no viņa nolaist. Tik ļoti puisis viņai iepatikās. Bija jau arī skaists, nav vārdam vietas. Augumā stalts no vaiga sārts un balts. Taisnību sakot, viņš arī met acis uz princesi, tikai gan paslepšus. Pēc tam vecākie brāļi pateicās par laipno uzņemšanu un atvadījās. Taču nebija necik tālu tikuši, te sarki zirgos dzenes pakaļ un sauc. Stāt, blēži, stāt, zagļi! Viņi apstājās, skatījās cits citā un brīnījās. Bet vecākais brālis teica vidējam, ka droši vien Honza būšot ko pastrādājis. Viņš gan liedzās, bet brāļi neticēja. Sarki piejājuši pavēlēja, lai parādot kābatas, jo princesei nozakta zelta ķēde. Vecākie brāļi zināja, ka nav vainīgi, un mierīgi ļāva pārmeklēt kabatas. Pie viņiem neko neatrada, bet no Honzas kabatas izvilka zelta ķēdi. Vecākos brāļus atlaida, lai ejot savu ceļu. Ko viņi arī darīja? Jaunāko brāli lādēdami, bet Honzu aizveda uz pīli. Viņš visu ceļu minstinājās, kā ķēde tikusi viņam kabatā. Bet tā arī nevarēja neko uzminēt. Viņam neprātā nenāca, ka tas ir princeses darbs. Princesei skaistais puisis bija tā iepaticies, ka likās, bez viņa vairs nevarēs dzīvot. Princese aprunājās ar savu kalponi un tā deva padomu – ielikt Honzam ķēdi kāpatā un vēlāk sūdzēties tēvam, ka ķēde nozakta un ka vainīgi būšot tie trīs. Kad karalis prasīja, vai Honza ķēdi pats paņēmis, viņš zvērēja, ka neesot to darījis. Par tādu bezkaunīgu liekšanos – karalis pavēlēja iemest viņu dziļākajā pils pagrabā, taču princesei vēlāk izdevās tēvu pierunāt, ka jauneklis būšo ķēdi netīšām paņēmis un Honzu pārveda uz pils istabu ar logiem un pagāmu. Nu viņam klājās labi. Princese sūtīja Honzam gardu sēdienus un vīnu un vienreiz sadūšojās pati pienākt pie loga. Honza bija tik skaists, ka viņa neizturēja un atzinās, ka pati ielikusi ķēdi kapatā, lai varētu paturēt Honzu pilī. Viņa raudādama lūdza piedošanu, un Honza piedeva, jo arī pašam daļā princese bija gaužām iepatikusies. Princese no apmeklēja Honzu ikdienas. Abi cietās, bet beidzot, pie šā paša loga, zvērēja viens otram mūžīgu mīlestību un uzticību. Kādu rītu Honza brīnījās, ka pils muzikanti spēlē tik sērīgi. Princese veselu nedēļu nenāca pie loga, un viņš nezināja, ko iesāktais bēdām. Kad viņa beidzot ieradās, un Honza jautāja, kas noticis, princese atbildēja. Ak, mīļais, mums lielas bēdas! Ļaunais kaimiņu valsts karalis atsūtīja mums trīs kumeļus ar ziņu, ka tiem kopā seši gadi, bet mums jāuzmin, kurš vecākais, kurš vidējais un kurš jaunākais. Ja neuzminēsim, viņš iebruks mūsu zemē un visu izpostīs. Jau veselu nedēļu mūsu gudrie min un nevar uzminēt. Honza pasmējās un teica, tas, protiet, nav nekāds grūtais gājiens, tikai tu nesaki nevienam, ka padoms nāk no manis. Bet, mīļais, princese atbildēja, kāpēc lai to slēpju, ja tēvs apsolīs mani tam par sievu, kas šo mīklu uzminēs? Vēl nav īstais laiks, Honza sacīja, labāk teic, ka redzēji sapnī. Vienā silē jāieber kvieši, otrā rudzi, bet trešajā auzas.
Visi kumeļi reizē jāpielaiž pie silēm. Kam 3 gadi, tas ies pie kviešiem, kam 2, tas pie rūciem, bet kam gads, tas pie auzām. Princese pateica tēvam, ka redzējusi sapni, un viss tika izdarīts, kā Honza lika. Kumeļiem uzspieda zīmogu, cik katram gadu, aizsūti atpakaļ, un pilī visi gavilēja. Taču pēc īsa laiciņa muzikanti atkal spēlēja sērīgi. Kad princese ieradās pie Honzas, tad teica, ka ļaunais karalis atsūtīs vienādā resnuma rungu un licis uzminēt, kurš gals tai stiprāks, ja ne, tad izpostīšot visu zemi. Tas, protiet, nav nekāds grūtais gājiens, Honza atbildēja, lai silē iela ūdeni. Pagaida, kamēr tas norimstas, un uzmanīgi ieliek rungu ūdenī. Kurš gals pirmais iegrims, tas būs stiprākais. Princese atkal teica tēvam, ka redzējusi sapni. Viss tika izdarīts, kā Honza lika, un runga aizsūtīta atpakaļ, ar apzīmētu stiprāko galu. Taču necik ilgi, te muzikanti atkal spēlē sērīgi, un princese paziņo Honzam, ka pusdiena sēdot pa vaļējo logu, ielidojusi lode un iekritusi tēvam vīna kausā. Visi satrūkušies, bet tad ieradies kaimiņu karaļa sūtnis ar vēsti, ka lode jāatsūt atpakaļ tādā pašā ceļā, citādi zeme tikšot izpostīta. Tas, protiet, nav nekāds grūtais gājiens, Honza sacīja, tikai man jātiek ārā no cietuma. Tad, kazi, viss labi izdosies. Ak, princese teica, es jau sen gribu, lai tu būtu brīvs, un es būtu tava sieva, jo tēvs mani solīja tam, kas atšaus lodi atpakaļ. Viņa aizteidzās pie tēva un atzinās, ka tīšām paturējusi Honzu pilī, ka viņš ir tas, kas devis labos padomus, un arī tagad vienīgais var palīdzēt. Princeses tēvs tūliņ pavēlēja Honzu atbrīvot, atvest pie sevis un teica, es tev negribot esmu daudz pāri darījis, bet gribu griezt visu par labu. Tikai palīdzi mums šoreiz. Tas, proties, nav nekāds grūtais gājiens, Honza atbildēja. Ja tu mani pielaid pie saviem šaujamajiem rīkiem, lai sameklēju tādu visi, kam šī lode der. To viņam atļāva. Viņš ilgi visu pārcilāja, kamēr atrada kādu sarūsējuši visi, iztīrīja to, ielika tanī lodi, notēmēja uz kaimiņu karaļa pilslogu un pusdienas laikā izšāva. Lode iekrita kaimiņu karaļa vīna kausā. Karalis briesmīgi pārskaitās un pieprasīja, lai šāvēju atsūta pie viņa. Princese sabijās un negribēja Honzu laist, bet viņš sacīja, tas, protiet, nav nekāds grūtais gājiens. Lai tavs tēvs sasauc savu karaspēku, es izraudzīšos 19 sev līdzīgus puišus, un jāsim visi 20. Karaspēku sasauca, ilgi meklēja, kamēr atrada Honzam līdzīgus puišus, deva visiem vienādus zirgus un drēbes, un viņa aizjāja. Honza pieteica, lai ļaunā karaļa pils priekšā sastājas visi rindā, un kad prasīs, kas lodi šāvis, lai tad sauc, es tas biju. Nojāja pie pils. Sastājās rindā, karalis iznāca ārā un prasīja pirmajam. Vai tu tas biji, kas šāva? Tas atbildēja. Jā, es tas biju. Un visi pārējie sauca. Es tas biju, es tas biju. Nedziniet velnu, karalis uzbrēca. Šāva tikai viens no jums. Bet tagad ejiet uz skrogu. Tur jums ir nakts mājas. Un no rīta, kad būsiet izgulējušies, atnāciet un pasakiet, kurš tas bija. Viņš atgriezās noskaities. Bet pilī dzīvoja ragana, kas deva viņam padomu un tā viņu mierināja. Esi bez bēdu, gan mēs to spertavnieku dabūsim rokā. Es ielavīšos skrogā, noslēpšos krāsnī, noskatīšos, kurš ir tas, kas pārējos izrīko, un izgriezīšu tā vamzī pogu. Tā arī notika. Viņa labi ievēroja, kur Honza noliek vamzi. Nakti izlīda no krāsns un nogrieza vamzim pogu. Honza no rīta piecēlās, uzvilka vamzi, un pamanīja, ka tam nogriezta poga. Viņš tūliņ lika arī pārējiem nogriezt vamžiem pa pogai. Visi tā izdarīja. Kad viņi ieradās pilī, karalis tūliņ teica, šāvis ir tas, kura vamzim trūkst vienas pogas. Piegāja pie pirmā un sauca, aha, tu tas esi, tev trūkst vienas pogas. Taču pārējie sāka saukt, man tāpat, man tāpat. Karalis netika skaidrībā. Noskaitās un aizdzina visus atpakaļ uz skrogu. Ragana nosolījās, ka atkal ielīdīs krāsnī un tam, kas citus izrīko, izgriezīs caurumu
zem kreisās paduses. To viņa arī izdarīja, bet Honza no rīta ģērbdamies labi apskatīja drēbes, pamanīja caurumu un lika pārējiem izgriezt tādu pašu. Kad viņi ieradās pie karļa, tas tūliņ teica, ka šāvējs esot tas, kam zem kreisās paduses caurums. Viņš apskatīja pirmā vamzi un teica, tu tas esi, tev ir caurums piedurknē. Bet pārējie sauca, man tāpat, man tāpat. Nu, karalis nevarēja vairs no dusmām kājās nostāvēt un brēca, ka likšot visus pakārt, ja rīt šāvējs pats nepieteikšoties, lai ejot atpakaļ uz skrogu un apdomājoties. Šis, nu, protiet, būs gan grūtāks gājiens, Honza teica savējiem. Jums vajadzēs doties uz mājām, kā nes kaut kā izķepurošos. Otrā rītā viņi ieradās pie karaļa, sastājās rindā, un, kad karalis jautāja, kurš bija šāvējs, Honza iznāca priekšā un atbildēja, es tas biju. Ak, beidzot atzinies gan, pēc trim dienām likšu tevi pakārt. Honza nu piekodināja savējiem auļot uz mājām, cik jaudas, un teikt princeses tēvam, lai tūliņ sūta šur 5000 vīru baltās drēbēs un uz baltiem zirgiem, un 5000 melnās drēbēs un uz melniem zirgiem. Un lai katrs karaspēks nāk no savas puses, tikai lai pasteidzas, jo pēc trim dienām Honzu pakārs un zemi izpostīs. Puiši dzina zirgus dienu un nakti, kamēr tika mājās. Princese raudāja un vaimanāja, ieraudzījusi, ka atgriezušies tikai 19. Bet viņa tēvs tūliņ sapulcēja karaspēku un darīja, kā Honza lika. 4. Dienas rītā Honzu veda uz soda vietu. Viņš vairs necerēja, ka paliks starp dzīvajiem, un teica sev, tas, proties, būs pats grūtākais gājiens, bet jāaiztur vien ir. Te viņš pamanīja karaspēku tuvojamies un uzsauca karalim un ļaudīm, kas bija sanākuši noskatīties viņa nāvi. Vai redzot, tu balto padebesi, tie ir eņģeļi, kas nāk pēc manas dvēseles. Karalis mazlietiņ satrūkās, bet ragana viņu nomierināja, un viņš atsaucās. Lai nāk vien, drīz viņi varēs tavu dvēseli pievākt. Līdz ko viņš to izteica, te pamanīja no otras puses tuvojamies melnu melnus barus, un Honza uzsauca. Paskatieties, uz to melno padebesi, tie ir velni, kas jūs parauz, jo jūs gribat pakārt nevainīgu cilvēku. Tikmēr bija klāt gan velni, gan eņģeļi. Bende aiz pārbīļa pakrita beigts, karalis un pārējie metās bēgt, bet Honza uzlēca zirgā un dzinās pakaļ. Honzas karaspēks ielauzās pilsētā, karalis gan gribēja turēties pretī, bet krita kaujā, abi ar raganu. Honzu tūliņi izsludināja par šās zemes karali. Viņš atstāja te pusi karaspēka un ar otru pusi atgriezās pie princeses. Princese krita viņam ap kaklu saugdama, ak, mīļais, es tā baidījos tevis dēļ. Tas, proties, nebija nekāds grūtais gājiens, Honza pēc savas pārašas atbildēja, bet labi vien, ka tas no aiz muguras. Visi līksmojās, ka Honza uzveicis ļauno karali, un tas nevienam vairs nedarīs pāri. Princeses tēvs atdeva Honzam arī savu karaļvalsti, un Honza aprecēja princesi. Kāzas svinēja 9 dienas. No dejām rībēja grīda un līgojās sienas. Pieminot kāzu mīlestu, man vēl tagad tek slienas.